Un tā, mīļie draugi, mēs turpināsim mūsu šajos meditācijas vakaros iesākto tēmu. Atceraties, mēs aizvadītās dažas reizes jau esam sākuši apstāties pie dažiem fragmentiem Jāņa evaņģēlijā, un es ceru, ka jūsu rīcībā ir šīs dienas teksts. Mēs tātad apstāsimies pie Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļas, kur Jēzus turpina, es tā teiktu, skaidrot saviem mācekļiem šo savu ceļu. Proti, kas tad ir tā atklāsme, tā lielā iespēja, ko Kristus pats iemieso un ko viņš ir vēlējies līdzdalīt un iedot arī mums katram. Un es vēlreiz to pasvītrošu un atgādināšu, ka tā īsti satvert to jauno domāšanu un to jauno pieeju, ko Kristus ir atnesis, nav nemaz tik vienkārši. Un iemesli tam ir daudz un dažādi. Pirmkārt jau tas, ka mēs dzīvojam kaut kādā vienā domāšanas veidā, un mums ir vispār ļoti grūti šo domāšanu mainīt. Bet otra problēma bieži vien ir tā, ka mēs pat varbūt arī dzirdam pareizus vārdus, kuros tā patiesība ir diezgan precīzi ietverta. Bet dažādi iemeslu dēļ mēs viņu sadzirdam savādāk, nekā viņi ir domāti. Un tad var notikt paradoksāli, ka cilvēks var ilgāku laiku pat arī būt kristīgā vidē, piemēram, un dzirdēt ļoti daudz labus vārdus, bet tai pašā laikā kaut kā šos vārdus tā pa vecam saprotot, veiksmīgi izvairīties no tādas īstas iekšējas transformācijas un pārmaiņas. Bet viens no spilgtākajiem tekstiem, kuros parādās šī jaunā domāšana, kur Kristus ceļš tiek ļoti spilgti izgaismots, un izgaismots tiek arī tas, kā mēs esam spējīgi pārprast to, ko Kristus mums saka, cik fantastiski viegli to ir izdarīt. Viens no tādiem centrāliem tekstiem ir Jāņa evaņģēlijs. Ja jūs savā dzīvē gribētu izstudēt vienu tādu patiesi vērtīgu tekstu, tad tas patiešām varētu būt Jāņa evaņģēlijs, kurš ir abrīnojams. Jo no vienas puses viņa valoda ir virspusē, nu, visnotaļ vienkārša. Viņu var tā kā samērā it kā vienkārši saprast. Bet no otras puses viņš ir pats par sevi tāds brīnišķīgs piemērs, kā mēs lietas neredzam, pārprotam, nesaprotam, saprotam citādi. Un šodien tātad ir viens šāds teksts jūsu priekšā ļoti spilgts. Un tas, ko es gribu izdarīt šodien, ir mazliet jums iedot šo garšu. Kā tas ir, ka tu vari lasīt tekstu ar vienām acīm, perfekti viņu saprast. Un pēc tam, mazliet iedziļinoties, mazliet kaut kā sadzirdot citas nianses, tu to pašu tekstu izlasi pilnīgi citādā veidā. Un tas ir tas lielais šokējošais, pārsteidzošais, ko mēs redzam pie Jēzus mācekļiem toreiz un, diemžēl, arī tagad. Es vēlreiz atgādināšu, ka tātad Jāņa evaņģēlijas sākumā mums stāsta par Jēzus darbiem, par to, kas viņš ir, tādā stāstu veidā, kur viņš dara dažādas zīmes, vai kā mēs to saucam brīnums. Un tad otrajā daļā ir tāds posms, kurā Jēzus runā ar saviem mācekļiem. Un tas notiek tad, kad viņš jau gatavojas savai nāvei. Un šajos tekstos tātad Jāņa evaņģēlija autors ir ielicis visu savu dziļāko izpratni par to, ko tad Jēzus mācīja, un vēlreiz atkārtošu, kas ir tas ceļš, ko viņš mums rāda. Pagājušajā reizē vēl tikai atgādināšu, es jums daudz atkal laika veltīju tam, lai atgādinātu, ka garīgais nav viens cits materiālais. Un sacīju, ka tā ir mūsu galvenā problēma, lai mēs saprastu Jēzus ceļu, un šodien es gribu to mazliet nodemonstrēt. Jūsu priekšā, tai priekšējā lapā, ir tulkojums, jaunais Bībeles tulkojums, labākais, kas šobrīd ir mūsu rīcībā, no Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļas, tātad pirmie 14 panti. Es mēģināšu, varbūt, ja man pietiks laika, arī pie tālākiem fragmentiem apstāties, bet šobrīd es gribētu sākt ar to, ka izlasīt burtiski pirmo rindkopu, kas šeit ir jūsu lapās izdalīta. Vispirms tātad tajā tulkojumā, kas ir mūsu rīcībā, un es gribētu, lai jūs tā mazliet atbrīvojat šobrīd savu sirdi un mēģinat paklausīties, kā šis teksts izklausās, tad, kad tu pirmo reizi viņu dzirdi, un mazliet uzreiz jums pateikšu priekšā, kā viņš izklausās noteiktā tulkojumā, noteiktā
teksta interpretācijā. Ko tā tad Jēzus saka saviem mācekļiem, kad viņi ir sabijušies par to, ka Jēzus runā, ka viņam ir jāmirst? Pirms mirkļa viņš ir kalpojis pie galda un vēl vairāk satrauc savus mācekļus ar vēsti, ka viņš tiks nodots. Un mācekļiem tas ir liels šoks, jo viņi taču ir gaidījuši, ka Jēzus ir Dieva sūtnis, kas valdīs mūžīgi, kā tad tā var būt, ka viņš tagad ies bojā. Un tagad viņš to skaidro. Viņš skaidro savu nāvi. Viņš skaidro, ka pēc tā ir nepieciešama. Un lūk, ko saka mūsu tulkojums. Jēzus tiešā runa tātad. Jūsu sirdis, lai neiztrūkstas. Ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums sacītu, ka es eju jums vietu sataisīt? Kad es būšu aizgājis un vietu jums sataisīs, es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai arī jūs būtu tur, kur es esmu, kur pēc noeju jūs ceļu zināt. Nu, tā jūs izlasat šo tekstu. Un jūs mēģināt atbildēt sev uz jautājumu, par ko Jēzus runā. Nu, viņš runā par savu aiziešanu no šīs pasaules, to mēs tā kā zinām no konteksta. Jūsu sirdis, lai neuztraucas, viņš saka, ticiet Dievam, ticiet man. Un tālāk seko tas, ko mēs varētu tā uztvert kā tādu ļoti skaidru mierinājumu attiecībā par to, kas notiek ar cilvēku pēc nāves un arī mums, kur Jēzus pēkšņi runā par tēva namu. Un mēs varētu jautāt, nu, kas ir tēva nams? Nu, acīm redzot, tā ir tā debesu valstība, vai ne, kurā Dievs dzīvo, kurā, kā Jēzus saka, ir daudz mājokļu. Tas vārds, kas tur ir lietots, nozīmē, nu, tādi apartamenti, ja, tas ir tā, nu, tās ir tāds dzīvokļi, dzīvojamās, tādi dzīvojamie tādi īpašumi. Šajā tēva namā tā tad ir tādas vietas, piedodiet par mazliet ironiju siltas vai nekur, kur acim redzot, tad varētu mēs gribēt nokļūt. Un Jēzus saka, ja tas tā nebūtu, vai es jums sacītu, ka es eju jums vietu sataisīt. Un tad mēs saprotam, aha, mēs esam dzirdējuši, ka Jēzus mira pie krusta tāpēc, lai mēs varētu nokļūt debesīs. Un šeit viņš saka, ka viņš iet sataisīt vietu. Nu, mazliet tur tā kā nav līdz galam skaidrs, prasītos tā kā neliels komentārs, jo tie mājokļi tur tā kā jau ir, bet vienlaikus Jēzus pēkšņi saka, ka viņš sataisīs mums vēl vietu. Nu, bet mēs varētu tā iedomāties, ka viņš tā kā, nu, īpaši viņu tur vēl uzpoša tās vietas. Un tad viņš saka, kad es būšu aizgājis un sataisīs jums vietu, es nākšu atkal. Nu, tagad mēs varētu domāt, par ko viņš runā, viņš tātad no šīs garīgās pasaules atgriezīsies, vai viņš runā par savu, varbūt, atnākšanu pasaules beigās, kad būs viņa otrā atnākšana. Kur viņš visus mūs ņems pie sevis, vai varbūt viņš runā kaut kādā tādā mazliet pārnestā nozīmē par kaut ko, kas notiek jau tagad, vai var notikt ātrāk, bet katrā ziņā šis teksts, es ņemšu jūs pie sevis, lai arī jūs būtu tur, kur es esmu. Un tā doma tāda, Jēzus nomirs, viņš aizies uz garīgo pasauli, tur viņš sataisīs mums vietu un tad viņš nāks mums paņemt. Vai nu tagad, vai nu mazliet vēlāk, vai pasaules galā, vai ne, bet viņš mūs paņems pie sevis. Nu, jautājums ir, ka varbūt mēs tā kā vēl negribam, bet nu nekas. Viņš mūs ņems pie sevis, lai tur, kur ir viņš, arī mēs būtu. Un šī skaistā piebilde, ka jūs jau, kur es noeju, to ceļu jūs jau zināt. Es speciāli šo tādā mazliet ironiskā veidā pārstāstu, tāpēc, ka es domāju, ka lielākā daļa lasītāja tieši tādā veidā šo tekstu uztver, un līdz ar to uztver šo tekstu kā apliecinājumu tam, ka šī pasaule ir jāredz sadalīta divās daļās, kad ir kaut kā šī pasaule, kurā ir daudz ļaunuma un tumsas, kas tā tiešām ir, bet tā tad nu, šī tāda fundamentāla ļauna pasaule, un tad ir tas tēva nams, un mēs tiecamies uz šo tēva nams. Šai interpretācijai, draugi, nav nekādas vainas, ja vien mēs viņai nepieķeramies pārāk burtiski, ja mēs nesākam tos dzīvokļus iztēloties tik tiešā un konkrētā veidā, kā daži kristīgās baznīcas vēsturē to ir darījuši,
Man nav nekāda iebilduma pret šādu skaidrojumu, un kā jūs redzat, mūsu tulkotāji to ir cēluši mums priekšā kā labāko veidu, kā šo tekstu saprast. Bet, ja jūs apgriezīsiet šo pašu lapu otrādi, es ceru, ka jums visiem ir sakupējies otrā pusē viens mazāks teksta fragments, kur es esmu mēģinājis jums kaut kādā veidā attainot to, kas stāv grieķiskajā tekstā sacīts. Nu, tie pirmie teikumi ir apmēram tādi paši, kā mēs to redzam iztulkot, pie tam tikai piebildīšu, ka ticiet Dievam un ticiet man, līdzīgi kā latviešu valodā, tur ir tā kā nelīdz galam skaidrs, vai tas ir apgalvojums, vai tā ir pavēle. Bet nu labi. Bet tagad tulkojuma versijas. Vienkārši paklausieties tajā, kas stāv šajā oriģināla tekstā. Tātad, ja es saku, mana tēva namā ir daudz, un es esmu mēģinājis saprast, ko tas vārds nozīmē. Es teicu, ka tas ir dzīvoklis, tie ir apartamenti, bet būtībā mēs varētu lietot vārdu telpa, vieta, tātad vieta, kur būt. Un tas vārds nams, starp citu tēva nams, nenozīmē ēku, bet tas ir daudz vairāk līdzīgs kaut kam, ko mēs latvieši sauktu par sētu. Tātad, respektīvi, kad, piemēram, ir, jūs zināt, vai neseniem latviešiem bija viens sētas. Un tajā viens sētā bija dzīvojamā māja, un tur bija citas mājas, un tur bija viss kaut kas. Tā bija tā kā, nu, tās ģimenes vieta. Un tas ir tas, par ko es stāstu. Šis vārds oikos īstenībā nozīmē nu, mazliet vairāk kā tikai nams, tikai fiziskā ēka. Tas nozīmē to kārtību, to pasaulīti, mikropasaulīti, kurā, piemēram, kāda ģimene vai cilvēks dzīvo. Un viņam varētu tiešām te viņa namā, te viņa īpašumā, valdījumā būt daudz un dažādas vietas. Bet kas ir interesants, ir turpinājums. Oriģināla tekstā stāv vienkārši vārds, ja nē, es jums to būtu teicis. Iemesls, kādēļ mūsu tulkotāji saka, ja tas tā nebūtu, vai es jums sacītu, ka es eju jums vietu sataisīt, ir, ka patiešām teksts ļaujās tulkoties mazlietiņ divās versijās. Tātad, ja nē, vai es būtu jums to teicis, vai es jums nebūtu to teicis? Latviešu valodā šis nošķīrums ir ļoti skaidrs, un mums ir nesaprotami, kā var to neatšķirt. Bet grieķu valodā, diemžēl, mēs īsti nesaprotam, vai tas teikums, es aizēju jums vietu sataisīt, vai tas attiecās, vai tas teikums, es to jums būtu teicis, vai tas attiecās uz to, kas ir aiz šī teikuma, vai uz to, kas ir iepriekš. Tātad, respektīvi, mana tēva namā ir daudz vietas, ja nē, es to jums būtu teicis. Vai atkal otrādi, ja mana tēva namā ir daudz vietas, ja tas tā nebūtu, vai es jums būtu teicis, es aizēju jums vietu sataisīt. Bet tātad teksts ļauj sacīt, ja tā nebūtu, ka mana tēva namā ir daudz vietas, es jums to būtu sacījis. Es jums to būtu sacījis. Un tālākais teksts saka, es aizēju. Jaunais tulkojums saka, es aizēju jums vietu sataisīt. Un ir skaidrs, ka viņš tur tā kā to vietu sataisa. Bet paskatāties, ko mēs varam ieraudzīt tekstā. Es aizēju, lai sagatavotu, jā, sataisītu, iekārtotu. Tas ir tāds interesants vārds. Vārds, ko lietoja, piemēram, tad, kad ķēniņš gatavojās kādā vizītē būt, tad aizgriet vispirms sūtņu un ierīko vietu viņiem. Tātad viņi parūpējās par to, lai būtu vieta tam, kas nāk pēc manis. Tas vēstnes, tas sūtnes iet sagatavot vietu, vai ne, kādam. Bet, ja mēs padomājam mazliet līdzi šim tekstam, mēs izlasam, ka mēs varam to saprast arī tā. Es aizēju, lai tā tad radītu vai sakārtotu vai iekārtotu vietu jums. Vietu jums. Jēzus saka tā tad, es aizēju no šīs pasaules,
lai sagatavotu vietu jums. Jūs zināt, cik savādāk mēs to izlasījām iepriekš. Es aizēju, lai sagatavotu vietu jums kur? Nu, tajā tēva namā, tur. Un tagad es lūšu, tur sagatavojos, tad es nākšu jūs paņemt. Bet teksts saka, es aizēju, lai sagatavotu vietu jums, un es atļāvos šeit ielikt vārdu atbrīvotu, lai jūs saprotat to ideju. Es aizēju, lai dotu vietu jums, lai atbrīvotu vietu un dotu vietu un sagatavotu vietu jums. Tālāk teksts turpina. Ja es aizēju, un interesanti, kad es būšu aizgājis, atkal grieķu valodā mums ir grūti to līdz galam saprast, bet grieķu valoda pieļauj mums šo iespēju, ka mēs varam tulkot abos divos veidos. Tad, kad es būšu sagatavojis, vai ja es būšu sagatavojis. Un ja es aizēju, lai sagatavotu vietu jums, tad es atkal atgriezīšos, iepriekšējais tulkums saka, es nākšu atkal, es atkal atgriezīšos un ņemšu jūs pie sevis. Un šeit ir pats svarīgākais moments, jo grieķu teksts saka, būtībā es ņemšu jūs uz sevi. Uz sevi. Un tulkotāji ir ļoti centušies saprast, ko nozīmē ņemt uz sevi, un viņi sapratuši, ka tas nozīmē ņemt pie sevis, ņemt tātad tur, kur ir tā vieta, kur es esmu aizgājis, kur es to vietu esmu sagatavojis, es tagad jūs no šīs pasaules paņemšu prom tur pie sevis, uz pie sevis, tur, kur es mājoju. Bet teksts saka, es aizēju, lai sagatavotu vai atbrīvotu vietu jums, un tad es atgriezīšos. Tad es atkal atgriezīšos un es ņemšu vai uzņemšu jūs uz sevis. Lai kur esmu es, būtu jūs. Un es nezinu, vai jūs to dzirdat, draugi, bet tas grieķiskais teksts ļauj mums iztulkot šos vārdus tā, ka es aizēju, lai dotu vietu jums, atbrīvotu vietu jums, Un es atgriezīšos atkal, ņemot jūs uz sevis tai savā vietā, liekot jūs tai savā vietā, lai tur, kur esmu es šobrīd, tur būtu jūs. Un kur es aizēju, jūs zināt, un ceļu jūs zināt. Mīļie draugi, Man ir jāsaka jums pavisam godīgi, es esmu veltījis diezgan daudz laika, lai šo tekstu mēģinātu no grieķu valodas kaut kādā veidā pārcelt vēlreiz uz latviešu valodu, es to esmu salīdzinājis ar citiem tulkojumiem. Un es uzskatu, ka tanī brīdī, kad mēs šo tekstu sadzirdam šādā veidā, mēs saklausam pilnīgi jaunas nianses. Tātad vēlreiz, ja es saku, jūs sirdis lai neizbīstas, nebaidieties. Uzticieties Dievam un uzticieties man. Mana tēva namā, viņa valstībā, ir daudz vietas. Ja tas tā nebūtu, es jums to būtu teicis. Vai es jums to nebūtu teicis? Es jums to būtu teicis. Es aizēju, lai dotu vietu jums. Un ja es aizēju, lai dotu vietu jums, tad es atkal atgriezīšos, ņemot jūs uz sevis. Lai kur esmu es, būtu jūs, un kur es eju, to jūs zināt, un ceļu jūs zināt. Ja jūs gribat, jūs varat pagriezt lapu atkal otrādi uz šo oriģinālo tulkojumu tekstu, un pamēģiniet vienkārši tagad lasīt to, kas ir iztulkots, ņemot vērā šo te fonu informāciju, ko es jums mazliet esmu iedevis. Es lasu vēlreiz... To tekstu, kas ir mūsu rīcībā. Jūs sirdis, lai neiztrūkstas, ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Jā, viss ir pareizi iztulkots. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums sacītu, ka es eju jums vietu sataisīt?
kad es būšu aizgājis un jums vietu sataisīs. Un jūs saprotat, kad es būšu aizgājis un jums vietu sataisīs. Es nākšu atkal, ņemšu jūs pie sevis. Lai jūs būtu tur, kur es esmu. Un kur pēc noeju, jūs ceļu zināt. Ja jūs jūtaties samulsoši, tad jūs esat ļoti līdzīgi apstulim Tomam, kurš turpinājumā sacīja, kungs, mēs nezinām, kurp tu ej, kā mēs varam zināt ceļu. Un ja es viņam sacīju, es esmu ceļš patiesība un dzīvība, neviens nenāk pie tēva kā viens ar mani. Ja jūs pazīstat mani, jūs pazīsiet arī mani tēvu, bet jūs jau viņu pazīstat un esat viņu redzējuši. Tad Filips viņam sacīja, kungs, rādi mums tēvu, ar to mums pietiek. Bet ja es viņam sacīju, tik ilgu laiku es esmu pie jums, un tu mani neesi iepazinis, Filip, kas mani ir redzējis, tas ir redzējis tēvu. Kā tu vari sacīt? Rādi mums tēvu. Ko es ar to gribu norādīt jums, draugi? Apustuļi ļoti spilgti šeit demonstrē šo savu neizpratni par to veidu, kā Jēzus redz dzīvi un cilvēku eksistenci un Dievu klātbūtni tajā. Jēzus runā par to, ka viņš aiziet, lai sagatavotu mums vietu. Un tā vien liekas, ka arī apustuļi to dzirdēja tieši tādā nozīmē. Ka viņš tagad iet kaut kur to vietu mums sagatavot, lai mēs tur varētu nonākt, lai mēs no šīs pasaules ātrāk tiekam prom, tur pie tēva, tur, kur viss ir labi, kur viss ir kārtībā, prom no šīs ļaunās pasaules. Bet tas, par ko Jēzus runā, ir, viņš saka, jums nav labi, ka es visu laiku esmu šādā veidā pie jums. Kāpēc? Tāpēc, tik ilgi, kamēr Jēzus ir fiziski mūsu vidū kā viens konkrēts cilvēks, mums ir fantastiska iespēja iedomāties, ka viss stāsts ir par viņu. Stāsts ir tikai par to, ka mums vienkārši jābūt pareizajā kompānijā, ka tanī brīdī, kad mums kaut ko vajag, mēs zinām, pie kā vērsties, mēs zinām, kurš ir tas, kuram ir atslēgas rokā. Un patiesībā man vairs vispār nav pašam nekas jādomā, man nav vairs pašam nekādu lēmumu jāpieņem, jo man ir Jēzus, kurš domā manā vietā, kurš zina visu manā vietā, kuram ir pieeja pie tēva manā vietā. Un es esmu pārliecināts, draugi, ka jūs esat redzējuši un dzirdējuši kristiešus, kuri šādā veidā domā. Ka Kristus uzdevums ir infantilizēt mūs. Ka ideāls kristietis ir nedomājošs kristietis, kurš tikai ir pieslēdzies pie kaut kāda cita avota, kā rezultātā tas avots viņa vietā visu dara. Un tāpēc Jēzus saka, es aizēju, lai dotu vietu, sagatavotu vietu jums, jo stāsts ir par jums. Un stāsts nav par to, kā tagad ātrāk tikt prom no šīs pasaules. Nu, tur ir daudzi, teiksim, tā paņēmieni un visādas tur iespējas, vai ne? Stāsts nav par to. Stāsts ir par to, ka Jēzus ir nācis, lai mēs šajā pasaulē un dzīvē iemācītos kaut kā atrast to, kas mēs patiesībā esam. Un tas, ko Jēzus ir nācis izdarīt, ir, viņš ir nācis izdarīt to, lai mēs būtu tur, kur viņš ir. Lai mēs arī būtu tur, kur ir viņš. Ā, nē, nevis tur augšā. Tur mēs arī būsim. Bet šeit. Šeit. Viņš ir nācis šajā pasaulē, lai mainītu mūsu uztveri, lai mainītu mūsu domāšanu, lai padarītu mūsu par Dievu bērniem. Kā jūs domājat, kāpēc viņš runā par to, ka tēva namā ir daudz mājokļu? Kas tad tur mājo tajā tēva namā? Viņa bērni tur mājo. Tur mājo viņa ģimene. Tur mājo viņējie, un viņš saka, tur ir daudz vietas, tur ir vieta visiem. Bet tā problēma ir, ka mēs jau neapzinamies sevi kā Dieva bērns. Mēs jau dzīvojam kaut kādā citā apziņas uztveres veidā, kā rezultātā. Mēs jūtamies bieži vien pārbijušies, nobijušies un bez ticības Dievam un bez ticības Kristum, kā šis teksts iesākas. Nebaidieties, saka Jēzus. Tēva namā nav tikai viena mājvieta. Tēva namā nav tikai viens bērns. Jēzus no Nacaretes. Tēva namā ir daudzi bērni. Un katram ir sava telpa. Un katram ir sava vieta.
Un katram ir savs mājoklis un sava iespēja piedalīties pie lietām. Un es esmu nācis, saka Jēzus, lai jums šo vietu dot. Lai jūs atrastu, citiem vārdiem sakot, lai jūs ieraudzītu, piedzīvot to savu vietu Dievu valstībā. To savu veidu, kā jūs esat Dievu bērni. Kādā veidā jūs esat saistīti ar tēvu un esat viņa nama saime. Un jums ir sava loma un sava vieta tajā. Tāpēc Jēzus arī kādā citā vietā mēs varbūt arī pie tā vēl apstāsimies runā par to, ka viņš saka, kviešu grauds, ja viņš nekrīt zemē, viņš paliek viens. Bet ja viņš krīt zemē un viņš mirst, tad viņš nes daudz augļus. Viņš pārvērš par vārpu un nes daudz augļus. Jēzus nav nācis vēlreiz atkārtošu. Mums atņemt mūsu personību. Mums atņemt mūsu domāšanu. Mums atņemt mūsu spēju pieņemt lēmumus, mūsu radošumu, mūsu reakcijas, mūsu atbildes. Bet viņš mums ir nācis parādīt, iemiesot, ļaut saskatīt, kā ir iespējams dzīvot vienu patiesu dzīvi. Un viņš dzīvo tik patiesu un intensīvu dzīvi, ka jūs redzat, kā viņa priekšā nāve izšķīst. Viņš runā par savu nāvi, bet viņš runā pilnīgi citādākā veidā nekā mēs. Viņš saka, es aizēju, lai dotu vietu jums. Un ziniet, tad, kad es būšu, un ja tas ir, kāpēc es aizēju, lai dotu vietu jums, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs uz sevis. Ļoti interesants šis teksts. Es tātad angliskajā vecajā labajā King James tulkojumā ir receive upon me. Es jūs uzņemšu, uzvilkšu bez mazvēja, nesīšu jūs, es jūs uzlikšu uz sevis. Tas ir veids, kā es atgriezīšos. Es atgriezīšos caur jums. Un es darbošos jūsos. Un caur jums. Un tas būs tas veids, kā es būšu klātesošs. Lai tur, kur esmu, es būtu jūs. Lai jūs arī dzen būtu piederīgi pie šī Dieva nama, pie tēva nama. Draugi, es gribu ļoti, ļoti jūs aicināt šajā brīdī to saprast. Jēzus nāca mūs padarīt par Dievu bērniem. Pareizāk sakot, pat nepadarīt. Viņš nāca mūs pamodināt iepratīšiem faktam, ka mēs tie esam. Viņš nāca mums ļaut ieraudzīt to, ka mēs tie esam. Protams, draugi, es jūs ļoti labi saprotu, ja kādam liekas mācītāji, bet Jēzus taču bija īpašs. Jā, viņš, protams, bija īpašs. Un tas iemesls, kādēļ viņš bija īpašs, ir tāpēc, ka viņš iemieso šo Dieva klātbūtni un Dieva bērnību tādā pakāpē, kā mēs varam tikai sapņot. Mēs varam tikai censties, kā zari būt uzpotēti uz viņa, lūk, uzņemti uz viņa, ka mēs dzīvojam to dzīvi, kuru viņš dzīvoja. Mēs stājamies tajā vietā, kurā viņš stāvēja, bet tā ir viņa vieta. Jā, protams, viņš ir unikāls un īpašs. Bet es gribu, lai jūs saprotat, draugi. Mums ir laiks atvadīties no sajūtas, ka kristietība ir vienkārši kaut kāda tāda pierakstīšanās dievišķajos sarakstos. Ka kristietība nozīmē, ka tu vienkārši apliecini savu lojalitāti un tur pie debesu vārtiem stāv kaut kāds sargs, kurš vienkārši pārbauda dokumentus. Un ja tu vari uzrādīt dokumentus, tad tu tiec iekšā. Un ja nē, tad uz tevi attiecas ieceļošanas aizliegums, ja, jaunais vai vecais, nezinu. Un rezultātā tu vienkārši netiec iekšā. Runa ir par dzīvi, kur atklājas Kristu. Un viņš saka, kur es eju, to jūs zinat, un ceļu jūs zinat. Un atkal latviešu tulkotāji ir to nu, ļoti mēģinājuši tā. Kur pēc noējuma jūs ceļu zinat? Nu tā, ka tur ir izoperēts gan arī zārā. Jo tas, ko Jēzus pasaka, Viņš saka, jūs zinat, kur es eju, bet jūs arī zinat ceļu. Jūs zinat ceļu, kā jūs varat būt tur, kur es esmu. Jo es esmu jums vietu sataisījis. Un es aizēju, lai sataisītu šo vietu līdz galam. Ja jūs jautājat, kur šodien Kristus mājo, atbildi ir mūsos, draugi. Viņš dzīvo un darbojas caur mums. Baznīca to vienmēr ir sludinājis, sacīdami, ka mēs esam Kristus miesa, mēs esam viņa rokas, viņa kājas, bet mēs nekad to neņemam nopietni.
Tāpat kā mēs gandrīz nekad neņemam nopietni to, ka Dievs ir mūsu tēvs. Nu, mēs sakam, nu tā ir tāda metafora, tā ir tāda, nu, tāda skaista valoda, ka viņš visā visumā mūs mīl. Bet iedomāties, ka mēs esam viņam piederīgi visaugstākajā pakāpē. To mums ir bail. Un tieši tāpēc, ka mums to ir bail, mēs dzīvojam nemitīgā trauksmē un bailēs par to, kas ir mūsu dzīve, kas ir mūsu identitāte un ko mums ar to darīt. Bet vēlreiz es gribēju, lai jūs sajūtat, draugi, nu, jūs esat, es nezinu, jūs esat eksperimentālais trusīts manās acīs, jo man būtu ļoti interesanti dabūt no jums atgriezenisko saiti. Bet tad, kad mēs lasam vēlreiz atkārtot šos vārdus pirmo reizi, mūsu spirituālā materiālisma ietekmētā domāšana mūs gandrīz vienmēr aizved kaut kur. Un runā par to, ka Jēzus ir atnācis šeit, lai mūs vienkārši aizvest uz citu vietu, kur būs labāka dzīve. Bet, mīļie draugi, mums var ievest jebkurā vislabākajā vietā. Ja tu ruksi, ielaidīsi brīnišķīgākajā, es nezinu, baroka pilī, ruksi pa durvīm ielaidīsi, tad nebūs tā, ka tas ruksis paliks pa ķēniņu. Bet būs tā, ka tā pils paliks pamazām par kūti. Vai arī tu to ruksi ieliks krātiņā, lai viņš nevar būt tas, kas viņš ir. Un ja mēs nemainīti ceram ieiet vienkārši debesu mājokļos, nē, okei, okay, es to visiem novēlu, bet būsim mazliet uzmanīgi, vai tas mums līdzēs. Nē, nu būs forši, skaidrs. Bet vai tas mums līdzēs? Un jūs saprotat, ka tā ir ironija, bet reizē tā ir ļoti dziļa nopietnība. Jo patiesību sakot, ja mēs nepiedzīvojam transformāciju savā domāšanā, savā uztverē, savā pieejā lietām, tad īstenībā mēs esam daudz jādā ziņā negatīvi. Un nesaprotiet, lūdzu, nepārprotiet mani, es nerunāju šeit par to, ka mums tagad ir labi jāuzvedās, mums ir jānotēlo, ka mēs neesam rukši. Es runāju par to, ka mums ir jākļūst par kaut ko citu. Mums ir jāapzinās, kas mēs esam. Jo, redziet, Jēzus daudzreiz savās līdzībās mācīja, ka tamēr, kamēr tēva dēls dzīvo starp cūkām, Atceraties, vai ne, tur bija tēvam divi dēli, viens tur aizgāja, tur sākumā labi dzīvoja, beigās cūkas baroja. Tamēr, kamēr viņš dzīvo starp cūkām un neredz ceļu atpakaļ uz tēva namu, tik ilgi viņš ir starp rukšiem. Un tur neko nevar izdarīt, un nav lielas starpības starp ruksi un tēva dēlu, kurš dzīvo starp rukšiem. Tad, kad viņš nāk pie atziņas, viņš saprot, man jāiet atpakaļ, man jāatrod savu vietu tēva namā, tad viņš piedzīvo, ka viņam pavarās jaunas iespējas. Ir tā, it kā viņš būtu no jauna piedzimis. Mans dēls bija miris, saka tēvs, bet nu viņš ir atkal dzīvs. Tas ir, ko Jēzus nāk mums darīt. Viņš nāk mums pamodināt, viņš nāk mums atmodināt iepratī ar tam, kas ir mūsu patiesās iespējas. Kas esam mēs un ko mēs varam šajā pasaulē izdarīt. Un vēlreiz atkārtošu, draugi, ja? Tik viegli ir to aiztulkot prom un runāt tikai par tām debesu sfērām, un tik ļoti viegli arī šis teksts tam pakļaujas. Bet es domāju, ka tas teksts oriģinālā izklausījās daudz konkrētāk nekā šajos tulkojumos. Tulkojumi mēģina mums pareizi ievirzīt, viss ir saprotams, jo, protams, mēs taču gribam tajos tēva mājokļos tur nokļūt. Bet Jēzus saka, mana tēva namā ir daudz vietas. Ja tas tā nebūtu, es jums būtu teicis. Es jums būtu teicis, ka kādam nav vietas. Jūs vai es, mēs nevaram būt Dieva bērns. Jēzus saka, es būtu to teicis. Tā nav. Tur ir vieta visiem. Ļoti daudz to mājokļu. Un kristieši domā, bāc, bet taču mēs esam dzirdējuši, ka maz ir to, kas būs izglābt. Jā, tāpēc, ka ir tiešām maz to cilvēku, kas tic tam un kas dzīvo to citu dzīvi. Ir ļoti daudz, kas tā ir līdz mūža galam. Nesaprot, par ko mēs šeit runājam. Un tā ir tāda traka lieta īstenībā, no kā mēs varam tikai būt pateicīgi, ja Dievs mums ļauj kaut ko piedzīvot. Bet mājokļi ir daudz. Mājokļi ir ikvienam. Es aizēju, lai dotu vietu jums. Kad es būšu aizgājis un devis jums vietu, es nākšu atkal un ņemšu jūs uz sevis, jūs savā vietā, lai kur es esmu, būtu jūs. Tas ir, kas ir Kristus vēsts.
Toms viņam sacīja, kungs, mēs nezinām, kurp tu ej, tātad vai ne, viņš domā šajās kategorijās, kur tad viņš tagad iet. Tas svarīgais ir, kur viņš iet, lai gan iesunē, ka svarīga ir tā vieta, kurā mēs paliekam. Mēs nezinām, kur tu ej, kā mēs varam zināt ceļu. Viņš domā, ka mums ir jāsako Jēzum viņa nāvē, bet Jēzus bija domājis, ka mums ir jāsako viņa dzīvībā. Mums ir jādzīvo. Un tāpēc es viņam atbildu, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Tu zini, kas ir ceļš. Kas ir tas ceļš, kas ved pie tēva? Un šeit ir vēl viens ļoti slavens teikums, kas bieži vien kristīgajā vidē tiek ar baudu citēts. Neviens nenāk pie tēva, jūs redzat otrā rindkopa, ceturtā rindiņa. Neviens nenāk pie tēva, kā viens caur mani. Un tad mēs varētu teikt, aha, ja es sacīs, ka vienīgais veids, kā nokļūt tēva namā, ir, ja mēs esam kārtīgi kristieši, un tad viss tās citas ticības nekādā veidā neder. Bet esiet atkal uzmanīgi. Esiet atkal uzmanīgi. Ja mēs runājam par nokļūšanu debesīs, mums ir ļoti daudz visādi jautājumi. Bet ja mēs runājam par dzīvi, tad mēs runājam par kaut ko ļoti konkrētu. Un ko Jēzus šeit pasaka? Neviens nenāk pie tēva, un šeit tulkojums ir samērā precīzs. Neviens, vecais tulkojums teica, neviens netiek pie tēva. Nu, tā ir, kā tas būtu bloķēts. Tā ir, kā kāds būtu nolēmis, ka, ja tu neapliecini Jēzu, tad attiecīgi tu netiec pie tēva. Bet teksts saka, neviens nevar nonākt, neviens netiek, neviens nespēja nonākt pie tēva nekā savādāk. Kā viens caur Kristu. Un kas ir Kristus, vēlreiz atkārtos? Kristus ir šis Dieva dēls. Kristus ir tas, kurš uztver Dievu kā tēvu. Kurš sevi apzinās kā Dieva bērnu, kā Dieva dēlu. Tu nevari nonākt pie Dieva kā tēva, nekā savādāk. Kā caur to, ka tu apzinies sevi kā viņa bērni. Un padomājiet par šo patiesību. Tu vari nodeklarēt, ka Dievs ir tēvs. Bet pie līdz tai izjūtai, ka Dievs ir tēvs, tu nevari nekā savādāk nonākt. Kā caur to, ka tu sāc apzināties, kas esi tu. Un tāpēc Jēzus saka, neviens nevar savādāk nokļūt pie tēva, kā vienīgi un tikai caur dēlu. Caur šo ceļu, kuru Kristus mums rāda. Caur to ceļu, kas ir viņš pats, kas ir viņa dzīve, kas ir viņa esība šajā pasaulē. Ja jūs mani pazīstat, viņš turpina, jūs pazīsiet arī manu tēvu. Bet jūs jau viņu pazīstat, esat viņu redzējuši. Un šis ir pilnīgs šoks. Jūs esat redzējuši Dievu. Es saku, jūs esat redzējuši tēvu. Ah, tur augšā, tur debesīs. Filips viņam saka, kungs, parādi mums tēvu, tad mums pietiek. Loģiski. Ja mēs varētu ieraudzīt tās, to debesu pili, un ja mēs varētu ieraudzīt tēvu, vai nebūtu daudz vieglāk dzīvot? Tad mēs te ticam, neticam, šaubamies un tā tālāk, tad mēs būtu redzējuši. Un Filips viņam saka, parādi mums tēvu, tad mums ir gana, tad mums pietiek. Un Jēzus viņam sacīja, tik ilgu laiku es esmu pie jums, un tu mani neesi iepazinis, Filip. Tu neesi mani sapratis. Kas mani ir redzējis, tas ir redzējis tēvu. Kā tu vari sacīt, rādi mums tēvu? Un atkal mēs nesaprotam, par ko iet runa. Kādā ziņā tas, kurš ir redzējis Jēzu, redzējis tēvu. Kā tas ir? Bet redziet, Jēzum tēvs nav nošķirts. Tēvs nav kaut kur citur. Tēvs nav kaut kas cits. Tēvs ir tas, kas visu ir radījis, kas visu piepildi, kas visur ir klātesošs. Un interesanti ir šī atbilde, citiem vārdiem sakot. Viņš saka, ja tu gribi zināt, kāds Dievs ir, tad skaties uz mani. Tēvs darbojas caur to dzīvi, kurā mēs esam. Te mēs viņu redzam. Dieva valstība ir mūsu vidū. Kamēr mēs gribam redzēt kaut ko citu, mēs dzīvojam atkal tajā sašķeltajā domāšanā, ka tā garīgā pasaule ir vienkārši cita pasaule, paralēla pasaule.
Bet tas, par ko Jēzus runā, ir, ka tā garīgā pasaule ir piedzīvojama šeit un tagad. Un atceraties, es esmu jums to teicis. Jēzus pirmajiem mācekļiem bija cilvēks, caur kuru viņi piedzīvoja patiesu dziļu mīlestības pieredzi. Jēzus bija cilvēks, kurā viņi sastapa to, kas viņus mīl, to, kas ir faktiski viņus radījis, to attieksmi un mīlestību, kādēļ mēs vispār visi pastāvam. Tas ir, ko nozīmē, ka viņā iemiesojās Dievs, ko nozīmē, ka viņā iemiesojās Dieva dēls. Mēs ieraugam tur to, ko nozīmē būt patiesam cilvēkam un ko nozīmē būt un kas ir patiesa Dieva. Kontaktā ar Jēzu mēs iepazīstam paša Dieva darbību. Un atkal, ja, jūs redzat, kā Jēzus maina šo domāšanu. No tā, ka mēs tagad skatītos un mēģinātu saprast, kur mēs Dievu varam redzēt. Jēzum atnāca reizes farizei un jautāja, kad nāks Dieva valstība? Kā mēs varēsim viņu redzēt? Un Jēzus viņam sacīja, Dieva valstība nenāk ārīgi redzamā veidā. Kādā citā vietā viņš saka, tur nevarēs sacīt, redzi šeit, redzi tur. Dievs nav objekts, uz kuru mēs varētu norādīt. Tēvs nav kaut kāda lieta, piedodiet, vai būtne, kur mēs sakam, nu te ir kaut kas, vai ne, un tad mēs pēkšņi atsevišķi separēti ieraugam tēvu. Dievs ir tas, kas ir viss radītājs. Jā, mēs viņu neredzam, tāpēc, ka mēs redzam tās atsevišķās lietas, un mēs egoistiski viņus sadalam divās kategorijās, labais un ļaunais, patīkamais, nepatīkamais. Mēs redzam virspus, mēs neredzam aiz viņa radītā, mēs neredzam to, kas ir visā vods. Bet, ja mums būtu acis, mēs ikvienā lietā, kas ir, redzētu to, kas ir viņas radītājs un avots. Un šeit nedomājiet, ka es no sevis kaut ko runāju. Tas bija svētais Dominiks, ja nemaldos, dominikāņu tēvs, kurš sacīja, ka viens no galvenajiem vingrinājumiem garīgajā dzīvē ir, ka tu pilnīgi visas lietas, ar kurām tu saskaries, tu mācies viņas ieraudzīt un redzēt un domāt par viņām tā, ka tu viņas sasaisti ar Dievu klātbūtni. Tu redzi koku un tu domā par radītāju, kas viņu radīs. Tu ej pa ielu, tev spīd sauli un tu caur šo saules siltumu nonāc pie atziņas, ka ir kāds, kas tevi radīs un kas tevi mīl. Jēzus sacīja, Filip, tik ilgi es esmu pie jums, un tu neesi sapratis. Kas ir redzējis mani, ir redzējis tēvu. Kas ir redzējis cilvēku, kas mīl otru cilvēku, tas ir redzējis, kas ir Dieva valstī. Viņš ir redzējis to, ko nozīmē būt Dieva bērnam. Un kas ir redzējis Dieva bērnu, tas ir redzējis arī viņa tēvu. Tāpēc, ka Dievs savos bērnos parādās un izpaužās. Ja tu man prasi rādīt tēvu, tas nozīmē, ka tev, tavā apziņā, tēvs vēl ar vienu ļoti tālu. Tu neesi sapratis to, ko es mēģinu tev pateikt. Viņš ir šeit. Viņš ir cilvēkos tev līdzās. Jūs gribat Dievu piedzīvot, es jums gribu nošokēt. Gribat? Aiziet mājās. Tur jums ir daži cilvēki. Viņos Dievs darboja. Jūs teiksiet, bet viņi ir tādi, nu... Nu jā, viņos ir arī tas aspekts. Bet paskatieties bišķi dziļāk. Paskatieties bišķi dziļāk. Paskatieties aiz virspuses. Tur viņš ir. Tur viņš darbojas. Nenovienādosim to pārāk vienkārši. Nu tā, ka katrs mēs esam Dievs. Bet katrā no mums Dievs ir klātesošs. Katrā no mums Tēvs ir redzams. Un, ja es turpinu vārdus, ko es jums saku, es nesaku no sevis paša, bet tēvs ir vienmēr manī un dara savus darbus. Tā bija Kristus, es domāju, viena no pamat izjūtām atkal kādu reizi. Sajust šo plūsmu, ka tas, kas manā dzīvē notiek, nav tikai mans, tas nav mans egoistiskais pieņēmums, bet te ir kāds, kas caur manu dzīvi darbojas, viņš dara savus darbus. Un viņš saka, uzticieties, man, ka es esmu tēvā un tēvs ir manī, jo tad jūs uzticēsieties, ka tēvs ir arī jūsos. Mācieties uzticēties tam, ka Dievs ir jūsos un jūs esat Dievā. Jūs neesat Dievs, nepārprotiet man atkal. Kā es gribu, tā notiek. Jo mēs jau arī pa Dievu domājam egoistiski, vai ne? Kas mums Dievs ir? Lielais boss, kā viņš saka, tā ir. O tā gan es gribētu, vai ne? Ja es būtu tāds, es saku ķu un notiek, vai ne? Vot tas būtu labi. Bet tā nav.
Tāpēc, kā arī lielais boss pat tā nedara. Arī viņš mūs respektē. Arī viņš mūs uzdarmojas. Un Jēzus māca mums šo lietu. Viņš saka, ticiet man, ka es esmu tēvā un tēvs manī. Un ja neticiet vārdu dēļ, tad ticiet to darbu dēļ, ko es daru. Un tad, protams, pats skaistākais teksts. Patiesi, patiesi es jums saku, kas tic man, kas tātad uztic šim ceļam, tas darīs tos darbus, ko es daru, un vēl lielākus par šiem darbiem darīs, jo es aizēju pie tēva. Tātad Jēzus saka, ja kāds uzticēsies šim ceļam, tas piedzīvos, ka tēvs ir arī viņā un darbojas arī viņā, un jo tu vairāk dzīvos ar šo apziņu, ka Dievs tevī darbojas, jo vairāk tas arī dzen notiks. Tas ir tas paradoks. Un viņš saka, un beigu beigās jūs darīsiet tos pašus darbus, ko es darīju, un vēl lielākus, jo es aizēju pie tēva. Respektīvi, cilvēks Jēzus atgriežas pie tēva. Viņš vairs nav mūsu vidū, tagad esam mēs, kas daram tos pašus darbus un vēl lielākus. Un ja jūs esat normāli kristieši, jums vajadzētu sarauties iekšēji. Kāda tā ir iedomība? Kā tam mēs varam darīt tādus darbus kā Jēzus un vēl lielākus par tiem? Nu, ir kaut kādi tur trakie, kas tur saka, ka viņi to dara, bet nu, mēs jau nē, mēs jau tādi normāli pieticīgi cilvēki. Nē, draugi, Jēzus saka, tas darīs tos darbus, ko es daru. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tie neesam mēs, kas to dara. Tāpēc, ka tas ir Dievs, kas mūsos darbojas. Tas ir kā Jēzus to sajūt. Redzēt visu šo dzīvi, šo pasauli, kā neredzamās Dieva klātbūtnes piepildīt un caurstrāvot. Mācīties saprast, ka viss šajā pasaulē notiek caur to, ka Dievs to nes un uztur. Mācīties visās lietās to ieraudzīt. Mācīties tam uzticēties. Un līdz ar to pavairot un stiprināt to, kas tur apakšā strāvo. Jo redziet, Jēzus un mēs esam pilnīgā skaidrībā, draugi, ka virspusē ļoti bieži mūsu dzīvē notiek nelabas lietas. Nu, ļoti nelabas lietas. Bet tas ir tāpēc, draugi, ka mēs neesam savienoti un saistīti ar to, kas ir mūsu esības pamats. Mēs dzīvojam opozīcijā viņam. Mēs viņu nepazīstam, mēs viņu noliedzam, un rezultātā mēs mēģinam būt laimīgi tādos veidos, ka tas padara nelaimīgus mūs un arī citus cilvēkus. Tāpēc pašā noslēgumā Jēzus runā par lūkšanu. Ko vien jūs manā vārdā lūksiet, to es darīšu, lai tēvs tiktu pagodināts vai atklātos dēlā. Ja jūs manā vārdā ko lūksiet, es to darīšu. Un atkal cilvēki berzē rokas un saprot, ka jālūdz ir Jēzus vārdā. Un ja mēs lūksim Jēzus vārdā, tad visas lietas notiks. Labi, ka mēs to tagad zinām. Žēl, ka mēs to nezinājām agrāk. Nu, tad vēl jautājums, kas ir Jēzus vārdā? Varbūt katra lūkšana ir jānoslēdz ar teikumu Jēzus vārdā. Bet lūkt Jēzus vārdā nozīmē, es jums atklāšu nelielu noslēpumu. Tas nozīmē nevis pateikt Jēzus vārdā, bet tas nozīmē lūkt saskaņā ar to, kas Kristus ir. Lūkt, piemēram, nu, lai jūs saprastu ideju, mīlestības vārdā nenozīmē lūkt pievienojot vārdu mīlestību vai vārdu kopu mīlestības vārdā. Bet lūkt mīlestības vārdā, tas nozīmē lūkt, mīlot, lūkt, esot iekšā tajā. Un lūk, Kristus saka, ja jūs lūksit, esot šajā Dieva bērna apziņā, ja jūs lūksiet ar šo uzticību, par ko viņš sākumā runāja, ticiet Dievam, ļaujieties Dievam un ticiet man tajā, ka es jums rādu, kas jūs esat. Ja jūs lūksiet šajā noskaņā, jūs lūkšanas piepildīsiet. Un ziniet, nevis tāpēc, ka jūs esat formulu atklājuši un tāpēc, ka jūs varat savu ego uzspiest visai pasaulē, bet tāpēc, ka jūs esat mainījušies un kas notiek lūkšanas laikā, kā mēs to daudzreiz esam runājuši, mēs patiesībā norezonējam ar Dievu. Jā, mēs kaut ko izmainam šajā realitātē ar to, ka mēs lūdzam, bet no otras puses lūkšana izmaina mūs. Mēs saskaņojamies ar viņu. Un rezultāts ir tāds, ka mūsu lūkšanas sāk piepildīties. Un atkal, vai ne, kāds trieciens mūsu egoismam. Tā bijām cerējuši, ka beidzot mēs varēsim dabūt to zelta ziltiņu, kas izpildīs visas mūsu vēlēšanās no šoreiz lūkšanas formātā. Bet nē, izrādās, jālūdz ir Dieva bērna apziņā. Un tad, kad tu tā lūdz, tas vienmēr notiek. Tāpēc, ka
Tas, kas to piepilda, ir Kristus pats. Tas, kas to piepilda, ir Dievs pats. Tu lūdz un saskaņojies ar Dieva gribu. Tu kļūsti viņam līdzīgāks. Manuprāt, tas mūs atved atpakaļ, draugi, pie tā, kas ir meditācijas viens no galvenajiem uzdevumiem. Atkal un atkal mēs to atgādinām. Meditācijas uzdevums nav kaut ko izlūkties no Dieva. Meditācija māca mums pieņemt un apzināties to, kas mēs patiesībā esam. Ko Kristus mums ir uzdāvinājis. Viņš mums ir sagatavojis vietu. Būdams Dieva bērns, Dieva dēls, iemiesojis šo dzīvi un atdevis to mums, to vietu, ko viņš ir sagatavojis, atdevis mums. Viņš dod iespēju mums dzīvot šo Dieva bērnu dzīvi. Un kas ir tas paradoks, draugi? To mēs nevaram panākt ar to, ka mēs labi uzvedamies, ka mēs cenšamies sevi salauzt. Tas rodas no uzticēšanās Dievam, tas rodas no izlīgšanas ar Dievu, tas rodas no tā, ka mēs vienkārši šajā brīdī savu dzīvi atdodam Dieva rokās. Tas ir biedējoši, bet tas ir ārkārtīgi dziedinoši. Tu pilnībā uzticies Dievam. Tu pilnībā atdod uz mirkli visu kontroli viņam. Bet ne tajā nozīmē, draugi, ka tu kļūtu nespējīgs pieņemt savus lēmumus. Nē. Ar visu tojiem saviem lēmumiem, ar visu, ko tu dari, tu apzinies, ka tu atrodies Dieva rokās. Tu esi daļa no viņa saimes, no viņa bērniem. Un tas ir, ko mēs meditācijā mācamies, draugi. Es jūs ļoti lūdzu, tad, kad jūs mājās ir īpaši gatavojoties meditēt, paņemiet kādu sekundītu laiku. Un atkārtojiet priekš sevis vienā vai otrā formātā šo lietu, ka es lūdzu kā Dieva bērns. Tas, ka es esmu Dieva bērns, nav atkarīgs no maniem sasniegumiem. Tas nav atkarīgs no manas uzvedības. Ja es uzvedīšos aplami, es būšu nomaldījies, bet Dieva bērns. Lūdzu atcerieties to. Līdzība par pazudušo dēlu ir līdzība par pazudušo, bet vēl ar vienu dēlu. Un tas ir, ko Jēzus mums iemāca. Un tas paradoks ir, ka tieši tanī brīdī, kad tu to apzinies, tev atkrīt nepieciešamība šajā brīdī mēģināt savā cilvēciskajā spēkā kaut ko izdarīt. Tu atveries tam mirklim, un kā jūs sacīju, notiek šī rezonance. Ka patiesībā tavas vēlmes sāk piepildīties, bet kas ir interesanti, tavas vēlmes arī sāk mainīties, tās sāk pieskaņoties tai lielajai plūsmai, kas mierīgi un nenovēršami un nepātraukti mūs ved pretī lielajiem mērķiem dzīves pilnībai un piepildījumam. Nezinu, mīļa draugi, ceru, ka varējāt kaut ko no tā paņemt. Mēs tagad mazliet pameditēsim.